Katru vasaru valsts meža dienestam un ugunsdzēsējiem lielākās gāzes sāpes sagādā meža ugunsgrēki. Lai tos pēc iespējas ātrāk un precīzāk noteikt, Latvijas mežos izvietoti gandrīz 200 novērošanas turņi. Cik saulēcīgi un precīzi ziņa par uguns nelaimi nonāks pie glābējiem, lielā mērā atkarīgs no novērotāja acīguma un pieredzes. Uzņēmums MV Group 8 gadu laikā izstrādājas automātisku attālinātu ugunsgrēku konstatēšanas un ekoloģiskā monitoringa sistēmu, kurā infrasarkanais lokators apvienots ar video novērošanas sistēmu un radiokanālu. Un teiksim, ko mēs varam izdarīt ar mūsu aparātu? Mēs varam vienkārši atvieglot ugunsdzēsējiem un cilvēkiem atvieglot atrast īsajā laikā kaut kādu uguni, kaut kādu uzliesmošanas vietu. Tātad tas ir daudz vieglāk un daudz drošāk nekā turēt, teiksim, cilvēkus turņos, kuri sēž ar binokļiem un skatās apkārt. Sistēma nevar nogurt, sistēmai vienalga, vai tā ir nakts, vai tā ir dienā. Jaunās sistēmas prezentācijā izvērsies karstas diskusijas, vai jaunās tehnoloģijas ir drošākas par cilvēku roku darbu. Meža sargātāja viedokļi ir visai dažādi. Iespējams, ka šīta sistēma ir savā ziņā patiešām unikāla to, ka tie noteikšanas ugunsgrēku vietas atklāšanas un noteikšanas principi ir savādāki nedaudz. Jā. Bet tās sistēmas, kuras mēs esam līdz šim, arī šeit Latvijā testējuši un skatījušies, kā tas notiek ārzemēs, viņas darbojās uz principiem, kas tomēr visā pilnībā nespēja konkurēt ar cilvēku visos gadījumos. Jā, šī sistēma jau ir ļoti laba, tāpēc, ka, piemēram, pie mums uz 112 atnāk zvans, un tam braucies ar mašīnu teica, ka tur es redzu dūmi. Un mēs pēc tam meklējam varbūt stundu, kā tu var piebraukt un tālāk. Šeit ir redzama kartes, redzami ceļi. Uzņēmēji ir gatavi uzsākt jaunās sistēmas ražošanu, taču tam nepieciešams finansiāls atbalsts. Neraugoties uz to, ka inovācijas ir viena no valsts prioritātēm, pagaidām tomēr tādu nesot. Mēs mēģinājam sazināties ar dažādām iestādēm, un viņi visi saka, ka lieta ir ļoti interesanta, lieta aparāts ir ļoti perspektīvs, bet šobrīd ir teiksim, tā valstī grūti ar naudiņu, un paliekot ieinteresēti, viņi it kā ar ko nepalīdz mums. Pašlaik uzņēmēji uzsākuši atbalstu meklēšanu Eiropā un ir pārliecināti, ka iesākto paveiks līdz galam.